Esiet sveicināti 7. marta trešdienā. Šodienas raidījumā stāstīsim par sekojošām aktualitātēm. Ūdens saimniecības projekta izpilde Talsos atkal varētu kavēties. Stendē iestājies spoguļa lieluma pavasaris. Uguņos mūzikas stundu vada vesela muzikantu grupa. Un Talsu kristīgās vidusskolas saime pošas ceļā uz Ameriku. Ūdens saimniecības projekts Talsos ilgst jau 2 gadus, un iedzīvotāji tā īstenošanas laikā piedzīvojuši dažādas nērtības. Plānots, ka pavasarī ūdens saimniecības projekts atkal varētu aizkavēties. Projekta realizācijas termiņš ir līdz šī gada maijam, bet projekta vadītājs ir pārliecināts, ka būs nepieciešams termiņa pagarinājums, jo laicis draudzības ezera Lielgabalu Ošu Apšu un Krišānu Valdemāru ielās bez ūdens saimniecības projekta ir plānots vienlaikus veikt arī ielu infrastruktūras sakārtošanas projektu. Termiņš ir 4. maijs, bet nu, man šķiet, ka visiem ir pilnīgi saprotams, ka šis termiņš ir nereāls, jo darbu apjomi vēl vairāk nekā 50% ir jāveic. Mēs nevaram uzsākt šos darbus šajās ielās, kamēr nav atrisināti iepirkumi šajos projektos. Pašlaik nav zināms, kad iecerētie darbi varētu sākties, jo projekts norisināsies 2 daļās. Šobrīd katrai no tām tiek veikta iepirkuma procedūra. Līdz ar to, kamēr nesāksies šo ielu rekonstrukcija, arī ūdensvada un kanalizācijas izbūve būs jāaizkavē. Šie policentrijas projekti, kas saistīti ar ielu atjaunošanu, aizkavējās pirmām kārtām ūdens saimniecības projekta dēļ. Mēs zinām, kā mums izgāja iepriekšējie uzņēmēji. Ja? Pirmo kārtu mēs nevarējām pabeigt, tā kā projekts tika pārtraukts un Valdemāra iela posmā no Lielgabala ielas līdz centram. Caurules netika izbūvēts, tas pats arī laicis iela. Un līdz ar to, ka šis projekts kavējās, mēs arī faktiski nesludinājām iepirkumu uz otro kārtu ielu atjaunošanai. Kavēšanās ar 2. kārtas iepirkuma izsludināšanu notikusi apzināti, lai izvairītos no negaidītiem tirgus cenu kāpumiem. Rezultātā konkurss tika izsludināts šī gada sākumā, bet tā kā tika pārsūdzēts iepirkuma nolikums, tad radusies neliela aizkavēšanās. Ceru, kad 13. datumā, 14. būs atvēršana, un tad vistuvākajā laikā būs rezultāts arī šīm otrajām ielām mēs garumā, kā saka, nevilksim. Ja? Bet nebūtu jau no tā, kad pilnībā visi darbi līdz ar šo ielu projektu apstājas. Ir jau lietas, ko var darīt uzņēmējs, tā kā nav jau tik traki, ir atsevišķi cīles. Es pieņemu, ka tā varētu būt Lielgabala iela, ja, varbūt draudzības iela, bet tā kā, kas ir, kur ir grandsegums, Ošu, Apšu, Pīlāģi ielās, tur nav nekāda problēma. Šobrīd ūdensvada un kanalizācijas tīklu izbūve un seguma atjaunošana pilnībā pabeigta 7 ielās, taču pagaidām darbi turpinās tikai 2. Darbi turpinās Lērha Puškaiša ielā, posmā no 1. maija līdz Darba ielai un Ozola ielā. Patreiz darbi ir pārējās ielās ir apturēti saistībā ar ziemas periodu, tā kā caursalums ir vietām pat metrs. Nav jāga turpināt šos darbus patreiz, jāatliek līdz pavasarim. Sakiet, lūdzu, kā jūs vērtējat to procesu, kas notiek pilsētā saistībā ar ūdens saimniecības projektu? Un kā pa priekšu izroka, pēc tam aiz asfalta, nākošais uzlai asfalta, pēc tam nākošais atkal roka cauri un tā visu laiku. Jūs tas personīgi neskar? Neskar, jā. Man ūdens nekad netrūkst. Jāsamaksā tikai reiz mēnesī. Daudz, kas jau ir izdarīts, to jau nevar noliekt. Es tik domāju, tur jau nevar vainīt ne domu, ne deputātus, neko. Bet tur ir vainīgi. Es nesapratu, kas taisa tos projektus tādus. Kas taisa projekts, ka nav nekur ūdens notecis, nekur nav. Visi ūdens tek pa ielām, viena upīte, kas brauca mašīna, tiem jau nekas, bet mums kājām gājējiem gan tas ir kaut kas. Gan projekta realizētāji, gan pašvaldība nenoliedz, ka nērtības iedzīvotājiem būs jāpiecieš arī šovasar. Tāpēc talsiniekiem atliek vien cerēt, ka nekādas kavēšanās ar projekta realizāciju šoreiz gan neradīsies. Dace Mīriņa, Kaspar Zvirgzdiņš, Talsu televīzija. Pēc garās ziemas ik viens zaļumiņš iepriecina cilvēku prātus. Tojoties 8. martam arī Daiļā dzimuma pārstāves savā izskatā labprāt vēlas ieviest pavasarīgus toņus. Tā šodien 4 stendenieces ļāvās īpašajām dāmu pārvērtībām. Ikdienas steigā nevienmēr atliek laiks apstāties un veltīt laiku sev. Tādēļ tuvojoties sieviešu dienai stendē, ik viens bija aicināts pieteikt savus mīļās māmiņas, sievas vai darba kolēģis dāmu pārvērtībām. Pārvērtības ir bijušas vairāk skats atpakaļ, tad arī tika aicinātas 4 sievietes,
kuras nāca uz pārvietībām dažādu iemeslu dēļ. Viena no tādām dāmām, ko es zinu, kas nāca, tāpēc, ka viņai bija gara mati, un vīrs viņai neatļāva matus griezt. Un tad viņa nāca ar domu, ka pārvērtībās nogriezīs, un viņam nekas cits neatiks, kā samierināties ar to. Nu, protams, viņš tajā pirmā dienā nav teicis neko, un tad otrā dienā uz pusdienas laiku viņš ir teicis, ne, nu, vispār jau tā neko. Skaistumkopšanas speciālistes no 26 pretendentēm pārvērtībām izvēlējās Helgu, Santu, Andu un Sanitu, lai dienas laikā dāmas padarītu košākas. Nu, manā pārziņā vairāk būs šodien dāmu kāju lutināšana, tīri pedikīrs. Un, nu, un ja, teiksim, otra meitene nespēs, nu, teiksim, pat cik viņai ir gan make-ups, manikīrs, tur uzacis, un ja viņa netiks galā, tad es varbūt paņemšu vēl manikīru klāt. Manikīrs, tas ir tā pieskaņot 8. martam jau ir izdomāts, kādos krāsainos toņos un pavasari. Noteikti, jā. Tas varētu būt kaut kāds sarkanās, oranžas, roza. Nenoliedzami, ka viens no galvenajiem laba izskata noteikumiem ir atbilstoša matu krāsa un griezums, par kuriem šodien parūpējās frizieres Gita un Olga. Noteikti šokēt mēs negribētu, bet patīkam iepriecināt gan. Tāds krāsas jau nebūs noteikti. Nu. Nē, nu, protams, ka nē, nu, nekrāsos nevienai koši sarkanas, ja viņi to negribēs vai netaisīsim dabīgi pelēks par platīnu blondu. Tikko tikāt iepazīstināti ar matu toņiem, kādi tad jums būs? Vai tie ir apmierinoši? Jā, apmierinoši. Brūnos toņos. Rūpes un ikdienas pienākumus pārvērtību dalībnieces šodien meta pie malas, lai ļautos speciālistu rūpīgajām rokām. Dažas no viņām atzīst, ka sākotnēji šaubījušās par pārvērtību apmeklēšanu, taču pierunātas. Nu, es nezinu, man laikam darbiedru un meita lielākā. Tā viņa teica, mēs tev pieteicām pārvērtībām. Kā jūs pats redzat, kādi jūs izsieties šo? Nu, zinu, domāju, ka skaisti. Kaut kas savā, nu, savādāks frizūra noteikti. Nu, cerams, zaļā un zilā nekrāsos. Pārējās tad labi. Pārējās labs. Pēc dienas ilgām pārvērtībām prieks par padarīto meistarēm, bet vēl lielāks pārvērtību dalībniecēm, kuras uz sievišķīgas skaistuma nots aizvadīja šo vakaru, lai astoto martu sagaidītu ar spožumu acīs un pārliecību par savu skaistumu. Paula Negriba, Kaspars Virkziņš, Talsu televīzija. Martā veikalā Nieciņš Talsos lielajā ielā 31 visām elektroprecēm atlaides līdz 40%. Visizdevīgākās cenas Aurum un First elektriskajām teikannām, putekļsūcējiem, fēniem, gludekļiem un radioaparātiem. Pērkot divas elektropreces saņemsiet vēl 5% atlaidi. Kosmētikai un parfimērijai atlaides līdz pat 50%, matu krāsas līdz 40% lētāk. Vienmēr laikni gaidīsim veikalā Nieciņš. Tik daudz Upesgrīvas speciālās internāta pamatskolas audzēkņu mūzikas stundā vēl nebija redzēti. Tas pateicoties grupas Stende atraktīvajiem muzikantiem un viņu mācību metodēm. Ideja par savu veidu mūzikas stundu radusies grupas Stende solistam Ilmāram Deksnim, kurš līdz šim skolēniem bijis vairāk zināms kā jaunsargu instruktors un policists. Tā kā iecere atbalstīja arī pārējie dalībnieki, tad atlika vien to realizēt. Kā es iesāku tieši šādu ar tādu interesi, skatoties, ka cits spēlē, un es domāju, ka es to nevaru. Un es domāju, ka kāds no zāles noteikti, ka būs drusku lielāk, kaut vai savam vajadzībām. Šo inēc dos šī diena un spēlēs. Basģitārists Agnis apgalvoja, ka, lai arī spēlēšana prasa daudz laika un enerģijas, tomēr mūzika viņa dzīvē ieņem ļoti lielu lomu. Taču šāda veida mācību stundu mūziķi gan vadot pirmo reizi. Interese ir liela un bērni ir atsaucīgi, arī publika bija atsaucīga. Tā kā labi. Muzikantu sniegumu baudīja gan puiši, gan arī meitenes. Tomēr ansāmļa dalībnieki atzina, ka koncerts bijis sava veida sveiciens visām meitenēm un dāmām sieviešu dienā. Vai meitenēm vienmēr patīk, kad puiši prot spēlēt kādu mūzikas instrumentu? Es domāju, ka vienmēr patīk. Jūs kādu serenādu esat spēlējis kādai meitenēm? Nē, serenādu neesmu. Kādu citu gabalu? Nu, ir jādāma, tajā laikā visos
Nu ir, ir. Pēc ievadkoncerta visiem interesentiem bija iespēja pašiem kāpt uz skatuves. Katrs varēja pamēģināt uzspēlēt sev iepatikušos instrumentu un censties no tā izvilināt arī kādu ausī tīkamu skaņu. Ko tu spēlē? Gitāru. Jau esi kādreiz spēlējis? Pirmā reize pie draugu, bet tā es ritīgi nemāku. Vai meitenēm patīk, ka puiši prot spēlēt kādu mūzikas instrumentu? Kura muzikanti labāk, puiši vai meitenes? Puiši. Pēc? Tāpēc viņi labāk māk. Kā tev šķiet, tu varētu būt dienās labs muzikants? Es jau nezinu, ja būšu labs, tad noteikti tev arī pasveicināšu. Mani? Jā. Tu apsoli? Apsoli. Nu, es tev turēšu pie vārda. Nu, tad uzspēlē man kaut ko jau šodien. Tas bija veltījums man vai visām citām meitenēm? Tev un visām citām. 8. martā, ja? Jā. Paldies! Apsveikumiem pievienojas arī Dace Mīriņa, Kaspars Zvirzdiņš un Talsu televīzija. Rīt, kad daudzi atzīmēs sieviešu dienu, 26 Talsu Kristīgās vidusskolas skolēni un skolotāji būs gaisā. Gaisā tiešā nozīmē, jo viņiem jāšķērso okeāns, lai sasniegtu savu gala mērķi – Ameriku. Amerikas Savienotajās valstīs gala mērķis būs Oklahomas un Teksasas štati, kur mīt Talsu Kristīgās vidusskolas labdari un ziedotāji. Šis brauciens ir uzaicinājums mums viesoties tajās draudzēs, kuras atbalsta Talsu Kristīgo skolu jau daudz gadu garumā, un arī tikties ar individuāliem atbalstītājiem un gluži tāpat dot liecību par Talsu Kristīgo skolu. Skolas delegācija kā dāvanu vedīs dažādus pašu skolēnu izpildītus priekšnesumus. Mums ir kordziesmas, mums ir dziesmas ar grupu, mums ir drāmas grupa, mums ir arī tautas deju, ko parādīt. Jā. Un liecības. Kā izvēlējāties to repertuāru? Bija dziesmas, kuras mēs bijām dziedājuši latvisku, un pēc tam viņām ir arī angliski vārdi klāt, un tad mēs vienkārši iemācījāmies vārdus pielikām klāt, un bija arī dziesmas, kuras mācījāmies no jauna. Dažas ir arī, ko mēs pajautājām, ko viņi labprāt dzirdētu, kas viņam būtu pazīstams. Patīkams satraukums, biežāk lietotas angļu sarunvalodas vārdnīcas, kā arī regulāri kora mēģinājumi. Taču pirms tālā ceļa braucēji mājās palicējiem atrādīja muzikālo ciemakukuli. Vairums no jauniešiem tik tālā ceļojumā dosies pirmo reizi. Izredzētie tie, kuri aktīvi apmeklē kori, kuri arī kaut ko draudzēs kalpo, nu, aktīvie cilvēki, kuri arī dzied. Tad kora apmeklējumu tagad atmaksājās, ja? Tieši tā. Protams. Jums tas būs pirmais brauciens vai jūs esat jau bijuši? Uz Amerikas tiešām neesmu bijusi. Jā, pirmais brauciens. Kristīgā skola tika uzcelta pirms 16 gadiem, pateicoties tieši saviem Amerikas draugiem. Finansiālo atbalstu no amerikāņiem tā saņem joprojām. Bībeles vārdi, ka pravietis savā tēvzemē netiek cienīts, tiešām tā darbojas, ka tad, kad amerikāņi atbrauc uz Latviju, viņos ieklausas vairāk. Tad, kad mēs atbraucam uz Ameriku, mūsos ieklausas vairāk. Un tā cilvēka daba ir. Trīs nedēļu laikā talsinieki ne tikai tiksies ar saviem draugiem, bet iepazīs arī apkārtni un meklēs jaunus sadarbības partnerus. Dace Mīriņa, Sanita Liepiņa, Talsu televīzija. Trešdienas raidījums ir izskanējis. Jau iepriekš sveiciens visām daļā dzimuma pārstāvēm sieviešu dienā un uz tikšanos piektdien.